Šodien man ir priecīga vēsts, jo KNAB ir publicējis ziņojumu, kurā runa iet par to, ka Dobeles novada pašvaldības policisti ir pieķerti kukuļu ņemšanā. Un to kukuli viņi jau ir ņēmuši augustā, cik es saprotu, jo tad tas viss tika iesākts un tagadās KNAB to pirmstiesas izmeklēšanu ir noslēdzis un ir nodevis lietas materiālus prokuratūrai. Tas ir noticis tātad šodien, 3. novembrī. Un tā, protams, man ir prieka vēsts tāpēc, jo es pret korupciju Dobelē cīnos jau ilgstoši. Un es esmu arī dažādām iestādēm sūdzējies par to ar iesniegumiem, ka Dobelē ar korupciju nav labi. Un esmu arī norādījis uz to, ka pašvaldības policija arī ir saistīta korupcijas lietās. Un tas man, protams, ļoti priecē, ka tagadās KNAB tik tiešām ir kādu pieķēris kukuļu ņemšanā. Un cik es saprotu, viņi to kukuli, kuru viņi ir ņēmuši, ir dabūjuši 300 eiro apmērā, tātad kāds viņiem arī to kukuli ir maksājis. Un tur ir bijuši iesaistīti 3 policisti. Un tas, protams, parāda, ka kolektīvs kā tāds ir ļoti pozitīvi noskaņots uz visāda veida korupcijas formām. Un tas ir, protams, no pašvaldības policijas vadītāja Jāņa Fecera ielaist sliktums. Un Fecers savukārt pašvaldības policijas vadītājs ir tāpēc, jo viņa darba stils patīk Andrejam Spridzanam, kā novada vadītājam. Viņš tur ieliek tieši tādu cilvēku, kas ir atvērts pret korupcijas lietām. Tāpat tās, kā viņš pats, Andrejs Spridzans, protams, nebūtu ieinteresēts par pašvaldības policijas vadītāju iecelt kādu cilvēku, kuram stingri nostāja pret korupciju, jo viņš pats ir korumpēts, un tad viņu vienkārši pieķertu. Es jau ilgstoši kritizēju korupciju gan no Dobeles novada pašvaldībā kā tādā, gan arī pašvaldības policijā. Un es pat nevaru īsti noticēt tam, ka KNAB tik tiešām tur ir kādu pieķēri, jo ilgus gadus Dobelē korupciju netika darīt nekad. Bet tad 16. Gadā es sāku celt trauksmi ar Rīgas, un tam ar kādu gadu nokavēšanos tiešām sekoja kaut kādi rezultāti. Protams, ilgstoši neviens cietumā nav nonācis, un es arī šaubos, ka saistībā ar šo kukuļu ņemšanu būs kaut kādas nopietnas sekas, jo tur jau, protams, vēl priekšā ir prokuratūra un tiesa, un es zinu, kā ar tām tiesām ir. Un tiesa sistēmā, protams, korupcija arī pastāv. Un KNAB jau vairāk ir tāda iestāde, kas korupcijas apkarošanu imitē. Viņi neķerās klāt lielajām zivīm un nenoved to lielo korupcijas lietu vajāšanu pie tiešām labiem un ražīgiem rezultātiem. Un viņu darbs, protams, arī tiek sabotēts no tā, ka tiesa nav gatavs īsteni ieskatīt KNAB sagatavotajos materiālus, un tāpēc viņi ir mazliet demotivēti, bet KNAB korupcijas apkarošanas ilūzijas radīšanai viņiem, protams, kaut kas ir jādara, un tādas mazās zivtiņas, tādi samērā mazie korupcijas gadījumi, tie viņi, protams, klāt ķerās. Ja, tur ir arī lielākas lietas, kā, piemēram, Pareks banka, kuru viņi nav tik ļoti motivēti reāli kaut ko darīt un ierosināt lietas, bet, nu, Dobelē te viņi kaut ko dara. Un tas, ka tiešām tagadās viņi ir pieķerti, mani, protams, ļoti motivē turpināt savu darbu un parādīt to, ka manam darbam ir nozīme un ir efekts, un ka es padaru Latviju skaistāku un daļāku. Un mani atbalstītāji, cilvēki, kas skatās arī šo saturu,
Viņi, protams, arī dara labu, jo viņi izglītojas par to, kas ir korupcija. Viņi mani motivē turpināt cīnīties, un viņi nākotnē dzīvos visticamāk labāk, jo korupcija mazināsies, un Latvija un Dobeles novads jūs tīrāks un dzidrāks. Man, protams, ir šaubas, vai tiesā šī lieta novadīs pie reāla rieduma un pie reāliem sodiem, varbūt pat pie cietuma sodiem, jo es zinu, kas ir tiesa sistēma, un nu, tur ir arī tāds cilvēks kā Nora Paku, jā, kura ir, protams, super akluma uz visādu veidu korupciju lietām. Varbūt tā lieta, tad tiesā tiek nodota tieši viņam, un viņi ir tā kā, tas nieks tur nevajag. Lietas bīdīt, tur mēs atstāsim visu, kā ir. Tas, protams, ir iespējams. Bet, nu, prieks man tik un tā ir, ka lietas iet uz labu pusi, un ka pašvaldības policija beidzot ir pieķerti, jo kaut kas tāds nav pirms tam notic. Tas ir pirmais gadījums Dobeles novada vēsturē. Pašvaldības policija ir pieķerti kukuļu lietās, kas tāds pirms tam nav notic. Paldies, skatieties!